Re, viss ēters ir te! Jā, naktī uz svētdienu Lucavu salā noslēdzās pirmais pozitīvs festivāls, kas norisinājās Rīgā. Tā apmeklētāji divu dienu garumā varēja noklausīties teju 50 dažādu pasaules mēroga un pašmāju mūziķu un DJ uzstāšanos, bet vairāk pastāstīs mūsu kolēģe Ieva Strazdiņa. Lucavu salu brīvdienās piepildīja cilvēku pūļi. Gan jaunieši, kuriem šī bija pirmā festivālu pieredze, gan arī ilgadēji pozitīvus apmeklētāji. Nu, ir labāk, bet, protams, gribas tās priedes starp skatu, kā Ega salots grībā. Nu, nav tas hypes, jā, nav tas... Nu, priedes vajag iestādīt. Jā. Smilts vajag, jūru vajag. Te ir tāda iespēja laba, ka tu ar kājām visu uzreiz sasniedzi. Un esi mājās jau 20 minūtēs. Prieks ir saules pīt pagaidām, bet ja līsti darīja nekas, ir forši, jā. Tas tavs pirmais festivāla gads, pozitīvus festivāla gads. Šis ir mans pirmais pozitīvus festivāla gads, jā. Jā, vieglāk ir atnākt. Ļoti daudz jauniešu. Vecie buki nesaprot, kas notiek, bet tā jaunā paudze ir ieradusies, viņi ir arī pārņēmusi festivālu. Un, nu, jebkurā gadījā tas ir brīnišķīgi, tā tam ir nākotne ir iestājusies. Šī gada festivāla programmu pozitīvus organizatori sauc par vērienīgāko 14 festivālu pastāvēšanas gadu laikā. Uz trim festivāla skatuvēm divu dienu laikā kāpa visdažādāko mūzikas stilu Latvijas un pasaules mēroga zvaigznes. Īpaši liels pūlis ap pasākuma galveno skatuvi pulcējās sestdienas novakarē, kad uz skatuves kāpa šī gada pozitīvus headlineri – amerikāņu hip-hop izpildītāji Megan Thee Stallion un A$AP Rocky. Cilvēki bija tik iekarsuši, ka A$AP Rocky uzstāšanos apmeklētāju drošības dēļ pat nācās vairākas reizes pārtraukt. Lai gan kopumā festivāls aizritējis bez būtiskiem starpgadījumiem, neizpalika arī likumpārkāpumi. Līdz šim valsts policijas apkopotā informācija liecina, ka festivāla abās dienās sākti 5 krimināli procesi par iespējamu narkotisku vielu glabāšanu, kā arī 97 administratīvā pārkāpuma procesi. Ieva Strazdiņa, Dāvids Freidenfelds, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.